Kas ir vēnusā slimšana un cik bieži tā sastopama? Kas ir skleroterapijas metode un kas notiek procedūras laikā? Par to uzzināsiet nākamajā stāstā. Varikozās vēnas, tās medicīnas saucās hroniskā venozā mazspēja, kas nozīmē to, ka tā ir hroniska vēnu slimība. Izskaidrojot mazliet populāri, jāsaprot, ka pārtērijām viņas plūst vienā virzienā, pa vēnām viņas plūst atpakaļ otrā virzienā. Un to nosaka vēnu vārstuļi. Un tā hroniskā venozā mazspēja izpaužās tādā veidā, ka tie vārstuļi dažādu iemeslu rezultātā nenoslēdzās pilnībā vai vispār nemaz. Un tā rezultātā veidojās vēnu venozo asiņu stāze kājās, paplašinās šīs te vēnas un to visi noteikti redzējuši. Sāk veidoties uz kājām tie vīnogu ķekari un pigmentācijas, kājas kļūst tumšas, veidojās visi tie zirnekļu tīkliņi saucamie. Un tas viss ir tikai tāpēc, ka tie vārstuļi vairs nepilda savu funkciju. Cilvēks pats arī to, protams, ka pamana. Bet, kā jau es teicu, tā slimība ir hroniska, viņa attīstās parasti daudzu gadu garumā. Tad, kad cilvēks pamana, kad uz kājām ir izveidojušies jau tie bumbuļi, tas nozīmē, ka jau ir noteikti vairākus vai daudzus gadus jau tā slimība bijusi ar iepriekš. Cilvēks var novērtēt vizuāli to, vai viņam parādās tie vēnu mezgli. Bet to, vai tie vārstuļi noslēdzās pilnībā vai nemaz nenoslēdzās, to cilvēks pats viņš nevar to nekādīgi novērtēt. Priekš tam ir izdomāta tā ultrasonogrāfija, dupleks sonogrāfija, un ar tā aparāta palīdzību tam mēs redzam tos asiņu plūsmas vēnās. Un tad arī var pateikt ļoti precīzi, ir vai nav slimība. Tad uzreiz paceļās jautājums, kad viņu vajadzētu ārstēt. Teorētiski viņu to varētu ārstēt jau parādoties šiem te pirmajām ultrasonoskopiski nosakāmajām parādībām. Skaidrs, ka ārstēt šajā stadijā, kamēr vēl nav simptomu, ir daudz vienkāršāk, daudz labāks rezultāts un tas ir arī lētāk. No otras puses, ja cilvēkam nav nekāda simptoma, viņš, protams, var arī dzīvot ar tām vēnām. Vienkārši jāsaprot, ka tajā brīdī, kad būs parādījušies jau šie vēnu mezgli, tad, protams, tas ārstēšanas rezultāts būs daudz sliktāks. Jo ādu jau mēs atpakaļ nevaram jaunu uz kājām vairāk uzstādīt. Un ja mēs veicam šo sonogrāfiju un redzam, ka tur visas lielās vēnas ir veselas, tad viņus var ārstēt tīri kosmētiski, veicot šo skleroterapijas procedūru. Skleroterapija notiek pavisam vienkārši. Atnāk pacients uz konsultāciju, mēs veicam šo dupleks izmeklējumu, apskatāmies, vai nav slimas arī jau lielās vēnas un nav šī medicīniskā puse. Ja nav šīs medicīniskās nekādas problēmas, šo skleroterapijas procedūru veic kabinetā. Tātad tā nav operācija, to neveic operācijas zālē, tur nav nekādas anestēzijas vai narkozes. To veic kabinetā, tāpat kā pacients atnāk uz konsultāciju, tāpat viņš atnāk uz šo skleroterapijas procedūru. Un tas notiek tā, ka šajās te vēnās, ko mēs ārstējam, ievada ar šprici vienkārši šo medikamentu. Un pacients principā ceļās un iet mājās. Tas aizņem līdz 20 minūtēm, parasti nevairāk. Nākot pie vēnu ārsta uz vizīti, man bija satraukums, nenoliekšu. Varbūt pat īstenībā šobrīd domājot lielāks satraukums nekā vajadzēja. Īstenībā nekas tāds traks, tās procedūras laikā nebija. Daktars īstenībā stāstīja, ko viņš dara, ko viņš skatās, ko viņš redz. Tas man īstenībā ļoti patiks. Manā gadījumā es biju iedomājusies, ka vēns ir jāārstē cilvēkiem, kuriem tur ir viss tādos zilos asins vados, varbūt kaut kādi lieli bumbuļi un tikai tajā gadījumā kaut kas ir jādara. Man pašai nelikās, ka manas kājas tā izskatās, bet arī runājot ar dakteri, es sapratu īstenībā, ka ir lietas, kuras ir dziļāk ādā, kuras es neredzu, kuras es varbūt nevaru pati novērtēt. Pati skleroterapijas procedūra nebija sāpīga. Īstenībā nav ko baidīties, nav tas traki, nav sāpīgi, pat nebija vajadzīga kaut kāda speciāla atsāpināšana. Tas īstenībā arī var kādu citu varbūt iedvesmot, kad to lietu var izdarīt, un tas nav nekas traks.